Sveiki, 7. klases! Ceram, ka esat izbaudījuši iepazīšanās nedēļas, iesvētību, sagatavotos uzdevumus, izaicinājumus, kā arī bija prieks redzēt jūs iesaisti modas nedēļā un it īpaši radošo pieeju ikdienas tematikām. Nu, ir laiks noslēgt šo iesvētību nedēļu ar jūsu sagatavotajiem priekšsumiem. Šogad kā tēma tika izvēlēta skolas pārtikas pakas, un kā pirmo priekšsumu ir sagatavojusi 7. A klase ar tēmu poļu piens 3,5% tauku. Mēs atrodamies trokšņainajās un lietainajās Rīgas ielās. Pajautāt skolēniem, ko viņi domā par poļu pienu pārtikas pakās? Sakiet, kāds ir jūsu domas skolēni? Man šī paka ļoti patīk, piens ir arī perfekts. Es necienu laktozi, bet šo pienu es dzeru katru dienu. Baigi interesantās govs viņiem tur Polijā. Ļoti interesants tiešām. Ko jūs domājat? Nu, gan labs, tas ir balts un šķidrs. Jā, tas tiesa. Un kā jums šķiet? Nu, es tā kā nezinu, man labāk patīk vecmātes laukos. Ā, ok. Daži cilvēki, kā piemēram Ēriks, uz bestabu ziņojuma dēļ saka, ka šis piens ir neīs un sintētisks, jo tas ir derīgs 6 mēnešus. Cilvēkiem kā Ēriks, mēs sakam, muti ciet! Poļu 3,2% piens pieņems Rīgas skolēnu pārtikas pakās par 0,00 eiro. Nevar sagaidīt doties šovakar mājās un izdzert glāzi savu poļu pienu. 6 mēnešu derīguma termiņš. Kā nākamā, 7. B klase ar tēmu konservētie zirnīši. Sveiki, šeit ir 7. B un šis ir mūsu jaunākais produkts – pārtikas pakas zirnīši. Šī ir kanna un tā jās iekšā ir ļoti daudz vietas, tur pietiek pilnīgi visiem zirnīšiem, kuri ir vajadzīgi. Tā ir ļoti skaista no ārpuses un tā ir ļoti skaists dizains un tā ir ļoti ietilpīga no iekšpuses. Kā vēl redzat, tajā iekšā ir ļoti daudz dažādu zirnīšu, tieši tāpat kā mūsu skolēni. Tie ir dažādi, bet tomēr līdzīgi un katrs nāk no dažādām vietām, bet ir nonācis vienu vietu. Bet pat šeit tiem ir jātiek sadalītiem, lai neveidotos haoss, un tā tiek dalīts vairākas klases. Šādā veidā es parādu, kā nodalot savas porcijas. Tu neskaties, kādi tie ir, tu vienkārši ņem tos, kas tev patīk, un liec vienkārši vienā vietā, un pēc tam apēdi. Un šie ir mani klases biedri. Tie arī ir dažādi lielumi un ar dažādām iezīmēm, bet tomēr tos ir savedis kopā šeit viena lieta, un tā ir mūsu klase. Bunža vieno tos dzirnīšus, tāpat kā mūsu klasa vieno mūsu. Un šādi projekti tikai palīdz mums satuvināties un saliedēties. Tieši šī projekta dēļ mēs kļuvām daudz tuvāki un daudz foršāki. Un tad, kad mēs esam saliedēti, mēs varam veselis lielāko pievedumu šajai skolai, katrs ieliekot tajā kaut ko no sevis. Bunža pirms tam nebija pilna, bet katrs no mūsu klases biedriem to piepildīja ar svarīgu zirnīti. Katrs zirnīts ir svarīgs, neatkarīgi no tā izmēra un no tā, cik tas ir garšīgs vai negaršīgs. Jo tomēr, lai būtu paēdis, jābūt vairākiem zirnīšiem. Zirnīši. Zirnīši, zirnīši, zirnīši. Tagad 7. C klase ar tēmu konservēti augļi. Konservēti augļi. Konservēti augļi ir viens no labākajiem vitamīnu avotiem, kā daudzi augļi un dārzeņi. Konservēti augļi ir perfekti pārvedāšanai un uzglabāšanai. Ir daudz dažādu konservēto augļu veidu, līdz ar to katrs no mums atradīs savu mīļāko. Šis te nav pareizi, jā. Bet tie jums ir šāds te grocis.
Tad grafiski pārējām. Labdien! Vai jūs gribējāt, ka pārcēlāt uz dienas? Tiešām. Jā, tiešām. Bet es jums atmazu šo kruču ar konservētēm augļiem. Nu, šie konservētie augļi ļoti uzlabot studentu pašapziņu un viņu prātu attīsta. Vai nevēlaties izmēģināt? Jums tā ļoti grūčai sokas. Jā, vispār studenti nevar iemācīties jau no viela pašlaik. Man rītā ir kaut problēmas. Vai. Tā kā, paldies. Mēs noteikti modēs. Mēs šo noteikti izmēģināsim. Jā, labi. Uzvedēšanos. Uzvedēšanos. Jā, izstāsti kontrolē grāstīs un šodien. Konservēti augļi palīdz! Šis bija īšs uz augšu. Tagad laiks 7. D klasē. Ar tēmu Saulespuķa sēkliņas. Tas te bija kaut kas. Domāju, ka visi varam piekrist, ka priekšesumi bija ļoti labi. Ceru, ka kopā būšanas priekšs un gandarījums jūs ir saliedējis vēl vairāk. Un, ja jums apnīk ēst no tām skolas pakām, tad atcerieties. Narvesens ir tikai 300 soļu attālumā, un McDonald's tepat gandrīz tikai 400 soļu. Un tagad laiks nominācijām. 7. A klase uzvar nominācijā vispatiesākais priekšnesums. 7. B klase uzvar nominācijā vissirsnīgākais priekšnesums. 7. C klase noteikti saņem nominācijā uzvaru visefektīvākais priekšnesums. 7. D klase, piedodiet, bet jūsu priekšnesumu mēs neseņēmām. Taču tas jau nav viss. Tagad priekšā vēl vissvarīgākais. Laiks dod zvērestu. Jūsu uzmanībai Elizabete un Ko. Mīļie 7. un 10. Jūs esat uz finiša taisnes. Vēl ir atlicis tik nedaudz, lai jūs tiktu pilnīgi ieintegrēti mūsu skolā. Zvērests un rituāls. Lūdzu, visi nostājamies un zvērstam. Un atkārtoreiz pēc manis. Es Rīgas valsts pirmās gimnāzijas skolēns. Rīgas valsts pirmās gimnāzijas skolēns. No visas sirds un dvēseles. No visas sirds un dvēseles. Zvēru. Godināt skolas vārdu. Godināt skolas vārdu. Klausīt skolotājus. Klausīt skolotājus. Cītīgi mācīties. Cītīgi mācīties. Un lielīties par saviem sasniegumiem. Es apsolu. Es apsolu. Neiet pāri ielai skolas priekšā. Neiet pāri ielai skolas priekšā. Kad skolotāji to redz. Kad skolotāji to redz. Nedarīt muļķības skolas tualetēs. Nedarīt muļķības skolas tualetēs. Un būt godprātīgi un skolas ballēs. Un būt godprātīgi un skolas ballēs. Es. Es. Kā kārtīgs pirmgimnāzists. Kā kārtīgs pirmgimnāzists. Respektēšu savus skolas biedrus. Un nesitīšu mazajiem. Un nesitīšu mazajiem. Es iegādāšos skolas merch un avīzi. Es iegādāšos skolas merch un avīzi. Nepalaidīšu garām nevienu pusfabrikātu sēriju. Nepalaidīšu garām nevienu pusfabrikātu sēriju. Un iesaistīšos vidusskolēnu domē. Un iesaistīšos vidusskolēnu domē. Es apbrīnošu skolas plakātus. Es apbrīnošu skolas plakātus. Un piedalīšos skolas pasākumos. Un piedalīšos skolas pasākumos. Es zvēru. Es zvēru. Un tagad lūdzu klausītājus. Jums vajadzēs atkārtot, ko es saku, un atkārtot klausītājus, ko es daru. O. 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 O.
Paldies par jūsu dalību. Tagad varat saukt sevi par pilnvērtīgiem pirmgimnāzistiem. Tiekamies skolas gaitiņos!